Na, maza, labāk uzliec virplatu. Torti krat, torti krat, torti krat. Dimenē es gribu, lai tu torti krat. Galina is back. Privet. Šī parūka, I can't even. Labi, ka man pašam ir rēcīgi. Rise and shine. Tātad es esmu mājās un es... Man jādomā, ko darīt. Es nevaru tikai mācīties. Protams, ka es tikai nemācos mājās, like... Būsim godīgi, tā tiešām dzīve nestrādā, pat ja es gribētu. Man darētu pieteikties darbā. Es nezinu, vai man tā kā pieteikties par sētnieku vai strādāt McDonaldā. Es vēl projām izvērtēju šīs labās karjeras izvēles. Tā kā, lūdzu ierakstiet komentāros, pa ko man iet strādāt, kamēr es mājās. Šis būs tāds random vlogs, ko es daru mājās darba dienās, kamēr es ne ārā no mājas. Tikai būs nedaudz atkal laika ceļošana, jo šitos filmēju pēc, es uzfilmēju sākumu, tāpēc man tūlīt būs gari mati un es iešu pie friziera. ASMR uz ielas. Čau visiem. Mēs... Ok, es nezinu, vai jūs man dzirdat, jo šīs austiņas gan jau maksāja. Eiro 50. Es eju pie friziera. Un pēc tam man jēdu uz veikalu, jo es gribu sasīt kaut ko garšīgu ēst. Un es nezinu ko, but I'm feeling burgeri. So maybe burgeri. Un tagad, ka man ir tāda stālmācība, es pieteicu frizieri ļoti agri. Jo man ir tāds, ak dievs, es piecelšos un es varēšu. I mean, tas nav agri, bet tas ir tā kā agri, ja tu necelies 7:00 uz skolu. Es ceru, ka jūs sapratāt. Es bišķīt piecēlos vēlu. Un es tikai paspēju saģērbties un es eju uzreiz pie friziera. Man frizieris ir netālu. Nu mans mājas. Ok, bet kāpēc mana friziera snapoja? Bez tī, kad nevaru pateikt, kurā vietā ir saules, tā kā nezinu, pret kuriem griezties, lai jūs mani normāli redzētu. Ok, es tagad dodos uz veikalu un pirkšu kaut ko savēst, jā. Ok. Tātad es gribēju pafilmēt vairāk, ko es pērku un izvēlos veikalā, bet pulkstenis ir 12 un vienīgie cilvēki, kas atrodas šajā laikā veikalā, ir pensionāri, jo viņi nestrādā. Kad es izlūkā ar telefonu, visi vienkārši... Visiem bija tāds, saka, dievs, tu basto skolu, kāpēc neesi skolā, ko čia dari. Un basically, tad es parādīšu, ko es nopirku. Man šajien uznāca tāds junk food mūds, bet es still centīšos to sasīt nedaudz healthy. Tad es nopirku salātu lapas, lai es varu sasīt savu salātu, I guess. Es nopirku gurķu sinepi mērķi, kas man ļoti garšo, viņu parasti nervisenā laika hotdogos un... Viņi patīk likt uz maizes. Būs tāds nelāls burgerīša DIY moments. Un es nopirku frī. Un vēl banānus priekš smūtīja. Oh god, love this plasmas maisiņš. We love zero waste in this household. Man ļoti patīk tajā Mego, kuras vienmēr iekapērkos, kas man ir tuvumā mājām. Tur ir vienmēr viena tāda pārdevēja, kuru es vispār nepazīstu. Viņa tāda blonda, tāda omīta. Es viņu vispār nepazīstu, bet katru reizi, ka viņa mani ierauga, viņai ir tāds, ak, dievs, čau, nu ne čau, bet tā kā labdien, sveiki, jums maisiņu vajag, tā kā ļoti ekstra jauka, un man vienmēr tik ļoti uzlabo garīgo. Tas, ka mēs viens otram tādu sveiki, lai jums jauka diena, tā smaidīgi uzreiz uzlabo garīgo, un es nezinu, varbūt viņas mazbērns skatās manas video, ja jā, tad pasveicinu savu omīti no Mego. Bet jā, tas tik cool. Apmēram tā, ka es nezinu, vai visi zina, bet McDonaldā, kas ir pie Origo, tur strādāja pārdevēji tādiem gaišiem, ne blondiem, bet tādiem baltiem matiem. Un viņa vienmēr arī vienkārši, lai laba es gribu visu laiku ko pasmaidu. Un man tik ļoti patīk tādi cilvēki, kuri jauki izturās, jo tad uzreiz man arī garīgais uz augšu man tāds. Ok, nice, love you. Ok, labi, es gribu ēst, dodamies taisīt ēst. Ok, tātad... Es pārvilkšu džinsas, jo es negribu pa mājas tagad džinsās, tā kā tas ir... Tā kā es neesmu... Es neesmu crazy, es nesaigāju mājās džinsās. No, tāpēc...
She is fashion, she is icon. Pouco está para brojo. Tad tev ir jāiziet jāpēd viens putns. Ejam apēst. Pasak čau vlogam. Tā, sākam šo Cooking with Martins. Pirmais, ko es darīšu, ir uzlikšu cities free. I guess, jā. Viņa numazgā rokas. Es negribu. Korona. Santa Marijas kartupeļu garšviela. Slaps. Ja tu esi kartupeļu mīlētājs, tev obligāti jāiegādā šī garšviela, jo... Hunty, viņa ir tik laba. Man actually patīk ļoti gatavot ēst. Es varētu taisīt biežāk Cooking with Martins un uztaisīt varbūt kaut ko sarežģītāku. Jo, jā, man patīk taisīt ēst. Es ļoti bieži eksperimentēju ar visu kaut ko. Beidz! Dīvāna man te kasīs, jā? Mhm. Ja kāds man grib uzaicināt kādā cooking šovā, I mean, es biju vakariņš 4, bet es kā nebiju kā dalībnieks. I mean, es varētu būt varbūt dalībnieks. Bet tajā pašā laikā es negribu piedalīties televīzijas šovos, jo viņi visi ir tādi drāmas taisītāji, kā mēs... Peristai! Tā kā es negribu aiziet uz televīzijas šovu un pēc tam būt skandālā par to, kad es izklausos pēc ļoti liels bičas un visus heitoju, jo tā nav. Es pateikšu, šodien ārā ir ļoti slikta diena un kaut kā gala punktā tas izklausīsies, šodien viss ir slikti. Baigi nevēlos to, bet, I mean, es esmu atvērts piedāvājumiem. Vai es gribu taisīt salātus, vai es gribu uztaisīt tā kā tādu burgeru. Tā kā ar baltu maizi, salātiņus un kaut kādu dasu pa vidu. I guess, jā, es varētu uztaisīt salātu maizītes, like, is that even a thing? Komis maizēs ir kaste ar ļoti daudz maizi. Es gribu taisīt tā kā burgeru, vai es gribu taisīt tā kā bez augšējās maizes. I mean, būsim skinny un taisīsim bez augšējās maizes. Man tieši ir loks, un pretī ir divas kaimiņu mājas. Viņiem jau tā liekas, ka esmu tā kā slims. Oh well. Es nezinu, kā lai noliek kameru, lai tā kā jūs redzat, ko es daru. Taisīsim sandviču, jā, salāta maize. Ok, Martin, sandviču. Pirmais, ko es darīšu, es uztosterēšu šīs abas. Tas tosteris, kurā es pašlaik tosterēju maizītes, ir vecāks par mani, jo viņa iegādājas mana mamma, kad viņa, laikam, sāka studēt augstskolā pēc vidusskolas. So, es gaidu dienu, kad viņš nodedzinās visu mūsu māju, bet, nu, I mean, viņš vēl strādā, es nesaprotu, tā kā, kur problēma, kāpēc labi es pirktu jaunu, ja viņš vēl strādā, viņš vēl nodedzinājis māju, you know? We cheap here. Un es gribu noskatīties jauno RuPaul's Drag Race sezonu, pirmā sērija iznākus, es gribu ļoti noskatīties. Vai šitie, kas ir iepakojumā, ir jāmazgā? Es tā kā nekad nezinu. Lūdzu iekomentēt apakšā, vai jūs šādus mazgājat parasti vai nē. Jo tā kā viņi ir iepakoti. Man vakar uzrakstīja Instagramā, piedāvāja doties gājienā par Rīgu, kas ir par klimata izmaiņām. Es aizmirsu, kā viņu sauc, ko Green Friday, kaut kas tāds. Kas vispār ir ļoti nice, bet tā kā es ļoti daudz pats neievēroju visas šīs lietas. Tur mazāk plasmas waste, mazāk tas šito te. Darīt visas tās lietas, kas palīdz... Nepiesārņot, es nejūtos īsti konfidenti iet šādās vietās, jo tā kā es eju par, oh my god, par klimatu atbalstu, bet tajā pašā laikā es neko pats nedaru, lai uzlabotu, un es justos vienkārši ļoti slikti, ja es ietu tādā gainā, bet droši, ja jums interesē, ja es to nedaru, dari tomēr tu neesi, kā es glābu zemi, you know? Es neesmu tas labākais piemērs, un es to ļoti labi apzinos. Es tā kā nekad nemāku griezt desu. Es cenšos nogriezt ripiņas desai, un vienmēr viena ir šitāda, un viena ir šitāda, like, why?
Es nezinu, vai man mazgāt vai nē. I mean, ja mirsta, mirst, you know, nomirš no salātiem. Vismaz veselīgs veids, kā nomirt. Ok, delete that. Es izmantošu šeit vidēji asās sinepes. Man baigi negaršo sinepes, bet man... Es kinda varu ēst vidēji asās sinepes, bet man ļoti garšo saldās sinepes. Like honey mustard, yes please. Uz mūsu maizītēm es smērēšu šo spilvas gurķu sinepju mērci. Like spilva hit me up. Man tik ļoti garšo šitās viss mērcis jūsu. Oh. Es svēru dienu, kad es nomiršu, būs tāpēc, ka es pats būšu pie tā vainīgs. Es nedomāju, ka kāds man nošaus, es vienkārši būšu tik tizls, kad izdarīšu kaut ko tādu, ko nevajag darīt. Tā mērce neiztās baigi apetelīgi, bet es saku, tā kā viņa ir garšīga, laika man ļoti garšo. Nākamais mēs uzliksim mūsu nemazgātos salātus, jo nu kāpēc? Lūdzu, tiešām iekomentēt apakšā, vai viņa jāmazgā vai nē. Es nezinu. Tālāk es izmantošu siera nama Holandas sieru. Man būs tik... Tātad šodien mēs cepam pusdienās putnu. Jā. Tālāk es uzlieku savas vidēji asās sinepes, I guess. Jā. Kā man... Kas man notiek ar frī? Ok, ok, frī arī trīs būs gatavi. Nice. Ai, un šādi iztās mana maizīte, mans salāta maizīte, mans sandvič. Taste test. Mmm. Period. Mmm. Es nezinu, kā jūs. Es nezinu, kā jūs, bet vienmēr... Ok, es izņēmu ārā frī, lai uzbērtu sieru. Nu, lai pie šīta sieras pakūst, jo frī ar sieru. Mm. Yes, Nicki Minaj, let's go. Tātad, es sēdēju, editoju šo video un domāju, ko lai vēl ieliek klāt, tā kā ir karantīna, mēs visi sežam mājās, ko lai es ielieku, nav ko filmēt. Un tad es atcerējos, ka es vienu dienu pirms ārkārtas stāvokļa valstī, biju Jūrmalā, jo es biju žūrijā Jūrmalas skolu popielai un nedaudz footage no tā, kas bija vispār ļoti nice, man ļoti patika. Selfučējos daudziem cilvēkiem. Un jā. Hello, hello, kas te bingā pie mana bingālā? Hello, hello, kāpti kā tā visu kārtā? Tas ir mūsiņš. Tas ir mūsiņš. Mēs nesatāmies Šeit es arī nobeigšu šo notikumu pilno vlogu. Paldies, ka skatījies. Mans nākamais video būs daudz interesantāks. Es ceru, es pirmo reizi lieku make-upu un runāju, ko es daru. Jā, es zinu, pārsteigums. Un jā,
Ja gribi redzēt vēl video no manis, noteikti uzspied subscribe un uzspied arī uz tā zvaniņa, lai tev atnāk notifications, kad es ielieku jaunu video. Un ja tu gribi piesakot mani Instagramā, Snapchatā un TikTokā, mani uzrunējums visur ir vienāds. Un jā, paldies, ka skatījies un tiekamies nākamajā video. Lūdzu, visi paliekat mājās un nesaslimstat. Tā kā lūdzu. Kurš skatīsies manas video, ja visi būs saslimuši? Tieši tā. Tikai es domāju, tie, kuri ir actually saslimuši, viņus ved uz to infektoloģijas centru, bet tur atļēlē to telefonu datoru, tas tā kā liekas tik depressing. Tas ir labi, Martin, beidz šo video, okei. Okay. Tā.